Čau visiem! Šobrīd ir rudens, īstais laiks doties medībās ar dzinējiem, un visticamāk tieši tāpēc veikals GPS Prox atrodas Rīgā Jaunmuiža ielā 26. Žurnāla medības deva iespēju izmēģināt divus optiskos tēmēkļus no Alpen Optics. Viens no tiem, Alpen Optics Apex LT 2,5 līdz 15x56 A4. Šāds te skaists manā uzturē visai universāls tēmēklis. Un otrs, nu tā ir medībām ar dzinējiem klasika, Alpen Optics Apex XP 1 līdz 6 reiz 24 un duplex. Vienvārds sakot, divas fantastiskas optikas, ko izmantot gan medībās ar dzinējiem, gan arī gaidas medībās īpaši šo te tēmēkli. Varbūt mazliet par katru tēmēkli. Abus divus izmēģināju reāli medībās. Šis te medībās ar dzinējiem man patiesībā ļoti, ļoti patika, jo tas principā ir premium klases platlaņķa tēmēklis, kas nodrošina ļoti, ļoti plašu redzes lauku. Līdz ar to ir iespēja ļoti laicīgi ieraudzīt potenciālo medījumu, arī tad, kad tas strauji tuvojas, lidoja pāri vārnu kājai vai kādai stigai, pa kuru var izdarīt šāvienu. Katrā gadījumā ļoti, ļoti šis te tēmēklis patika. Un jā, šeit ir palielinājums arī līdz 6 reizēm. Tas nozīmē, ka būs iespēja raidīt šāvienu arī tad, ja medījums būs mazliet tālāk nekā varbūt dzinēja medībās tādā klasiskā situācijā ierasts. Šeit te ļoti ērts āķis, ar kuru var ļoti viegli pagriezt gredzenu, ar ko maina tēmēkļa palielinājumu. Tas vienkārši ir ļoti, ļoti ērti, roka nekur neslīd garām, tā aizķerās, pirksts, piemēram, aizķerās aiz šī te āķīša, un var viegli mainīt palielinājumu režu skaitu uz tādu, kādu jums konkrētajā brīdī ir nepieciešams. Tāds pats āķītis, protams, ir arī citiem Alpen Optics tēmēkļiem, konkrēti arī šim te Apex LT 2,5 līdz 15x56, kas tad te tāds ērts un foršs 56 mm lēca. Kas vēl no bonusiem, šim tēmēklim ir iespēja regulēt paralaksi ar šo te gredzenu diapazonā no 30 metriem līdz bezgalībai. Kāpēc tas ir ērti? Nevienmēr medību situācijā jums pietiek laika ieskatīties ļoti precīzi tēmēklī, novietot to ļoti precīzi pret aci. Vienmēr ir kaut kādas nelielas kustības un šī te iespēja regulēt šo te paralaksi nodrošinās to, ka krustiņš, tēmēšanas krustiņš vienmēr būs vērsts tieši uz mērķi. Jā, palielinām reižu skaits šim tēmēklim no 2,5 reizēm līdz 15 reizēm, es teiktu tā. Ar 2,5 reizēm pilnīgi mierīgi var doties arī medībās ar dzinējiem. Respektīvi, šis varētu būt tāds tā kā universālais tēmēklis. Ja nevarat atļauties divus, teiksim, vienu gaidas medībām, vienu medībām ar dzinējiem, tad šis te varētu būt risinājums, kas derēs abās situācijās. Ar palielinājumu 2,5 redzes lauks vienalga būs pietiekami plašs. Savukārt ar palielinājumu 15 jūs varēsiet precīzi raidīt šāvienu arī ļoti lielā distancē. Tīri tā no pieredzes gaidas medībās man ļoti reti, kad iznāk lietot palielinājumu, kas lielāks par 6-7, ja nu man vajag kaut ko tiešām papētīt konkrētajam dzīvniekam. Jā, tad, protams, uzgriež lielāku palielinājumu un paskatās, bet tīri tā šaušanai līdz kādiem 100, 120, 150 metriem pilnīgi pietiks ar palielinājumu 6 līdz 7, nu varbūt 8. Tēmēklim, ko lietojies pats ikdienā, ir palielinājumu diapazons no 1,5 līdz 9, un to uz 9 es lietoju ļoti, ļoti reti. Kas vēl abiem tēmēkļiem kopīgs, ja neskaita šo te āķīti, tad tā ir Smart Dot tehnoloģija. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ieslēdzam
sarkano punktu. Abiem diviem šāda iespēja ir krustiņā. Jā, smuki izgaismojās. Un kas tagad notiek? Tad, kad jūs ierodas, piemēram, noliekat, sēžot medību turnītī vai nolaižat uz leju gaidot, kad parādīsies medījums medībās ar dzinējiem, punkts izslēdzās. Jūs tēmēkli sagāžat šādi, punkts ir šobrīd izslēdzies. Arī, ja sasver tēmēkli vertikāli, punkts izslēdzās. Tieši tāpat ir arī, ja tēmēkli sagāž uz sāniem. Šobrīd sarkanais punkts ir izslēgts, pārliecinamies, jā, un griežam atpakaļ, un šajā brīdī sarkanais punkts ieslēdzās. Tas ir superīgi tādēļ, lai taupītu baterijas enerģiju, jo nu nevienmēr atceramies pagriezt šo te izslēgšanas slēdzi. Starp citu vēl viena forša lietiņa. Šeit ir tāda starp tēmēšanas punkta košuma režīmiem tādi tā kā pusstāvokļi, kas apzīmēti ar punktiņu. Tad, kad ieslēdzam slēdzi šādā pozīcijā, arī punktiņš ir izslēgts. Tas nozīmē, ka nav jāgriež cauri līdz nullai, bet vienkārši jāpagriež par vienu klikšķi. Un punkts izslēgsies. Jā, bet nu, katrā gadījumā gaidot medījamo dzīvnieku, protams, labāk, lai punkts ir ieslēgts, un tad vienkārši ierocis tiek sagāsts, parasti jau uz sāna, jāatrodamies turnītī, un punkts pats automātiski izslēdzās. Paceļam atpakaļ, un punkts ieslēdzās. Nu, lūk, superīgi tēmēkļi, abi divi, protams, pildīti ar slāpekli, tie izturēs pamatīgu lietu, principā būs divas var mēgt, gan arī var teikt ūdenī un tad pāris stundas pagaidīt, lai gan es nevaru iedomāties cilvēku, kurš savu optisko tēmēkli ieročā, nu, došana jau kopā ar ieroci, mērgs metru vai vairākus metrus dziļā ūdenī, nu, un tad gaidīs, kas tad notiek, vai tiešām tēmēklis izturēs, bet, jā, tēmēkļi ir pildīti ar slāpekli, tie neesvīdīs, tie ir ūdens necaurlaidīgi, un kalpos jums ilgu laiku, jo jūs, protams, ar tiem apiesieties gana saudzīgi. Bet jā, abi divi tēmēkļi ir ar pietiekamu izturības rezervi, lai izturētu arī lietošanu uz magnum ieročiem, kā tas, piemēram, ir arī manā gadījumā. Ļoti korekti un forši strādā balistiskie turnīši. Klikšķis ir ļoti tāds viegli jūtams. Ļoti, ļoti korekts. Tā ka arī tas ir ļoti ērti, līdz ar to viegli piešaut, viegli pieregulēt. Nu, atliek tikai vispirms doties uz GPS Pro veikalu Rīgā, jaunmok ielā 26, taujāt pēc Alpen optikas tēmēkļiem, izvēlēties to tēmēkli, kurš jums šķiet vispiemērotākais, pēc tam, protams, uzmontēt to uz savu ieroča un doties uz šautuvi, lai tēmēkli piešautu. Bet atceramies, dzīve ir dzīve, un ja jūs sezonas sākumā piešāvāt tēmēkli, viss ir forši, tas nenozīmē, ka visu gadu jūs varat neko nedarīt šautuvē. Laiku pa laikam vajag tajā iegriezties un pārbaudīt, vai kaut kas nav izregulējies. Gal galā, ejot dzinēju medībās, var ierodas ar visu tēmēkli pie kaut kā piesisties. Tāpat var notikt arī kāpjot augšā medību turnītī, kāpjot lejā. Starp citu neaizmirstiet, ka ierocis šādā situācijā, kāpjot kaut kur uz augšu, uz leju, lecot pāri grāvi, pirms tam ir jāizlādē. Tas tīri tā no drošības viedokļa, lai nebūtu nepatīkama pārsteiguma pašam un jūsu draugiem, tuviniekiem, jūsu mīļajiem cilvēkiem. Nu jā, aizrunājos par drošību. Šobrīd medības ar dzinējiem rits pilnā sparā, un drošība ir tā tēma, par ko gribas runāt visvairāk. Bet jā, šoreiz runājam par Alpen optikas tēmēkļiem, par veikalu GPS Pro, kas mums piedāvā laipni šos tēmēkļus un daudzas citas ierīces uz testu. Dodaties uz Rīgu, uz jaunmoku ielu 26, tur zinoši konsultanti jums palīdzēs izvēlēties to ierīci, kas jums vajadzīga visvairāk. Nu jā, tiekamies mežā, žurnāla lapas pusēs, neaizmirstam līdz pat Ziemassvētkiem abonē žurnāla medības. Kāpēc tas jādara? Lai ietaupītu naudu, jo gal galā jums nav iespēja izmēģināt ļoti daudzas ierīces, un mēs to varam izdarīt jūsu vietā, ieteikt, kā mēs jutāmies, un tad jau jums izvēle būs izdarīt daudz, daudz vieglāk.
Tiekamies mežā un šājam garām. Un, protams, žurnāla lapaspusēs. Neaizmirsti!